Ventspils basketbols iepriekšējo spēlu aizvadīja pirms nepilnām trim nedēļām, savukārt Faraons pusfinālā iekļuva vien pirms divām dienām. Līdz ar to Ventspilnieki fiziski mačam bija gatavi daudz labāk. Rīdzinieku nogurumu Ventspils izmantoja pēc pilnas programmas, Kurzemnieki pirmās 4 minūtes spēja nosargāt savu grozu neieņemt, kā arī gūt pirmos 9 punktus spēlē. Tikai tad arī Barons spēja trāpīt pirmos metienus, tomēr Ventspilnieki bija tā ieskrējušies, ka Barons neko nespēja likt pretī. Uzbrukumā ļoti rezultatīvi bija mājinieku starta piecinieku vīri, īpaši augumā ražinājs Andrejs Gražulis. Pēc pirmā puslaika Ventspilī graujošs pārsvars 53-31. Pēc pārtraukuma Barons mēģināja spēli glābt, tomēr rīdziniekiem šovakar neizdevās pilnīgi nekas. Savukārt Ventspilnieki spēlēja ar milzīgu pārliecību un bija daudz ātrāk visās darbībās. Līdz ar to likumsakarīgu ļoti pārliecinošu uzvaru ar 108-66. Rezultatīvākais Ventspils rindās ar 24 gūtiem punktiem bija Andrejs Gražulis. Mēs varbūt paņēmām sākumu ļoti agresīvi un viņi nebija gatavi vēl, jo... Kad cilvēks ir nogurs, viņam jāiesildās, un tas bija saprotams, ka mēs, ja mēs sāksim agresīvi, mums aizies spēlējums. Sērijā līdz trim uzvarām Ventspils ir vadībā ar 1-0. Nākamā spēle svētdien Rīgā.